Raidījumu piedāvā autotirgotājs AutoCapital. Mums gan nav vēl bijuši nekādas pārbaudes, bet es pieļauju, ka šonadēļ mums arī notestēs visas. Tā kā es domāju, tas tikai laika jautājums. Mm-hmm. Vai šajā brīdī var notikt kaut kāda saskarsuma ar komandas cilvēkiem? Es domāju, tur fizioterapeiti, ārsti, nu, ir kaut kādas rehabilitācijas, ja piemēram, bet varbūt kādam ir savainojumi, viņš var iet ārā šis cilvēks konkrētais NBA basketbolists? Nu, man liekas, ka šī brīdī tā kā nē. Tā kā viņi iesaka visiem pēc iespējas vairāk mājās tiešām būtu. Es domāju, ka un tagad, ja ir mums uzrakstī īziņā, ka ja mēs gribam aizvākt uz treņu zāli, tad pirms tev ir laiši treņu zālē, man liekas, tad tev ir jāuztais tas tests un visi tie tās lietas, kas ir pirms tam jāizdara, lai tev vispār ielaist zālē, un tad, ja ielaist zālē, tad tur kaut kā baigi jātur distance arī, nu tā diezgan nopietni. Tā kā, man liekas, ka palielam visi mājās sēž un neviens neko īsti nedara. Tiem ārzemniekiem vai eiropiešiem, kas ir klubos, viņiem saka brauciet mājās šobrīd. Mēs vēl nezinām, kad atsāksim sezonu, ļauj braukt mājās. Jūsu gadījumā šādi vēstījumi nav bijuši? NBA sakarā. NHL tā dara? Jā, NHL tā dara. Es saku, tie, kas nav vietēji, ja tiem ir reāli jāpaliek, jo nezinu par to ielidošanu, izlidošanu, par to visu, kā iepēkšņi atsākās sezonai, kas mēs vairs nevaram ielidot atpakaļ. Es domāju, ka tā ir tāda lielākā problēma. Un vienkārši tiem, kas ir vieti, nu, nevis vietēji, bet tiem, kas ir amerikāņi vai Kanādi, tie var lidot un lidot pie ģimenēm tā tālāk. Tā kā mēs vienīgi eiropieši esam bišķi iesprauduši. Jā. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.